Re, viss ēters ir te! Mazinājusies ažiotāža ar rindām pēc persona apliecinošiem dokumentiem. Daudzos iecirkņos gaidīšanas laiks vairs nepārsniec pusstundu. Tāpēc Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde aicina dokumentus atjaunot un izņemt e-ID karti jau tagad. E-ID karti nākamgad būs obligāta un pārvalde prognozē garas rindas pavasarī. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Pēc vasaras buma tagad Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes iecirkņos rindas ir daudz īsākas. Septembrī dokumentus vēlējušies noformēt par 15 tūkstošiem mazāk cilvēku nekā augustā. Pārvaldē aicina izmantot iespēju un atjaunot dokumentus negaidot garās rindās, jo prognozēts, ka pavasarī pieprasījums strauji augs. No nākamā gada 1. Māja elektroniskā identifikācijas karte jeb EID būs obligāta, un līdz šim to vēl nav izņēmuši vairāk nekā 54 tūkstoši cilvēku. Sevišķi arī reģionos jūtam, kur pavisam maz cilvēku apmeklē nodaļas. Nu, interese vairs nav tik liela pēc personu apliecinošu dokumentu noformēšanas. Nākamajā pavasarī mums apmeklēs ļoti daudz klientu, gan tie, kuri vēl nav noformējuši EID karti, kas būs obligātā, gan arī tie, kuri šobrīd lieto dokumentus ar nederīgu termiņu. Rindā pēc dokumentiem var iestāties trijos veidos – stāvēt dzīvajā rindā vai pieteikties rindai attālināti, un tāpat kā iepriekš – ar pierakstu. Pārvaldē norāda, ka ērtākais un ātrākais veids ir attālinātā rinda, izmantojot lietotni Q-ticket. Dienā, kad vēlaties noformēt dokumentus, varat apskatīt dažādus iecirkņus un redzēt, cik cilvēki gaida rindā un kāds ir aptuvenais gaidīšanas laiks. Savu vietu rindā var ieņemt jau pirms ierašanās. Tur var izvēlēties tātad Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde nodaļu, kurā pieteikties, un tad šeit ir izvēle saņemt pakalpojumu šodien. Un tad nu, tālāk vai nu noformēt pasi vai saņemt pasi. Šis ir šeit, jā, kur mēs atrodamies, kur 65 minūtes būtu jāgaida, un tad ir 86 cilvēki rindā. 86 klienti rindā. Tālāk arī ērti ir tas, ka to var izdarīt, piemēram, mājās, un doties nodaļu tad, kad tas laiks tuvojās, ja jūs redzēsiet, kāds cilvēku skaits tā kā mazinās. Apskatot mazākus iecirkņus ārpus Rīgas, dažos gaidīšanas laiks ir tikai dažas minūtes. Ne visi šodien uzrunāties zina par jauno lietotni. Es biju pierakstījies kaut kādā augustā, un tā man šodien 13.20, bet cikos es tikšu, es nezinu. Tā aplikācija, kur var pieteikties tā kā jau... Nu, es neprotu kompjuteru, es neprotu, bet es atnācu rindās tā. Man nav. Lūdzu, paskatiet. Lūk, šeit ir. 13.04 saņemu numuri, savu numuriņu, brīvā rindā. 15 minūtes pagājā, un esmu visu saņemusi un brīvs. Rindas kārtība tagad ir pārvaldes jaunais standarts. Pierakstīties uz konkrētu dienu un laiku ar vien var, bet pieraksta vietu skaits ir samazināts. Pārvaldē norāda, ka prioritāri izmantojot dzīvo rindu, dienas laikā var apkalpot vairāk cilvēku nekā ar pierakstu sistēmu. Pārvaldē aicina tagad dokumentus noformēt arī tos cilvēkus, kur dokumentu termiņš beigsies tikai nākamā gada pavasarī vai vasarā. Dāvids Frenfelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.